Georgam Kroķim nu pat bija apritējuši 45 gadi. Liela auguma, stalts, allaži kopts, svaigs un eleganti ģērbies, īsts biznesa un sabiedrības lauba. Viņš nekādi nespēja saprast, kāpēc paša darbinieki, draugi, paziņas un pat salīdzinoši nesen iegūtī biznesa partneri saukā viņu par kraķi. Ne nu tik vecs, ne salīcis, ne briesmīgs. Tipisks 90. Gadu eksperimentālās izglītības produkts izbijis tūkstošgadus varas partijas sīgariņš funkcionārs, kurš tagad iestādīts pareizajā puķpodā un dāsni laistīts ar politpasūtījumu finanšu mēslojumu augu un zaļoja, naivu uzskatīdams, ka to visu panāca ar savu izcilo uzņēmē talantu, pat neiedomājoties, kas notikt, ja viņam šis kuģis būtu jānotur peldus pašam, bez dotācijām un pasūtījumiem. Pašcieņai glaimodams, Georgs Kroķis ap sevi bija sapulcinājis krāšņu rožu dārzu. Bez neviena daģa, tas ir stiprā dzimuma pārstāve. Vīrišķā konkurence kaut kā neietilpa viņa interesēs. Pilnīgi pietika ar piecām daļavām – Marieli, Liānu, Aleksu, Nadīnu un Eženiju un viņu radītajām galvasāpēm. Nē, nu pareizi. Pareizi bija teicis vecais reklāmas guru Silvermans. Reklāma un bābieši neiet kopā, tāpat kā speķis un salds sarkanvīns. Speķim vajag šnabi vai dzimtenīti, zivīm un vēžiem labu baltvīnu, cepetim kārtīgu, aromātisku, sauso sarkanvīnu, nu, bet sarkano saldo gudrus ģīmjus savilkušas, lai bauda freilenes. Smieklīgi, kad babuļis sāk runāt par dzērieniem, it kā no tiem patiešām kaut ko sajēgtu, patiešām kļūst smieklīgi. Nevarētu sacīt, ka Georgs būtu sieviešnīdējis. Nē, sievietes viņam patika, pat ļoti patika, ka viņas arvien sākopušās, smuki sapucējušās un labi smaržojoši cakinēja ar smailajiem papēdīšiem pa dārgas tehnikas pārpilnos par modernu iekārtoto biroju, radot iespaidu praktiku darbu. Patika kādu no viņām uzaicināt pūsdienās, it kā lai parunātos par darbu un tikšanos nobeigt ar nākamā rīta brokastīm Georga vecpuiša rezidencē, pēc tam dāsni piešķirot darbiniecē radošo dienu darbam mājās. Patika neformālās balītes darba vietā, kā viņas visas centās to apoišot. Taču nepatika, nē, tracināja, kas cits harēma nemitīgā savstarpējā sancensība un intrigošana. Beibis sacentās par amata nosaukumiem, novadīto projektu, skaitu prēmijām un piemaksām pie algas, strīdējās par reitingiem, klientu reputāciju un pat tik metafizisku parādību, kā biznesa ētika neskas tā tāda. It kā patiešām domātu, ka reāli strādā. It kā joprojām nebūtu sapratuši, kas ir GK plus, tikai vairogs tam, kas visiem nebija jāzina, jāredz un jāsaprot. Tiesa pēdējā laikā uz viņa vadīto aģentūru bija sākuši šķībi skatīties ne tikai tā saucamie konkurenti, bet arī daža laba valsts iestāde. Steidzami nācās pārgrupēties un meklēt kādu sadarbības partneri, kurš spētu nodrošināt ne tikai šķietumu, bet arī reālu pasūtījumu izpildi. Tā teikt, lai būtu, ko pēlējiem iegrūst ģimī. Vecais čams un studiju biedrs Uldis Dimants bija tīri vai pašas providences sūtīts, nejauši sastapts pusdienojam lidiņā. Jau pēc diviem fufcikiem paspēja izstāstīt visu savu dzīvi, panākumus un sirdsēstus ieskaitot. Faktiski viss rezumējās vienā vārdā – Rita, Ulda Civilsieva. Viņai pieder savu firmu, viņa diriģē parādu un raust auklīgs, un viņas rokās ir naudas muķis. Bet viņam tikai tas goda nosaukums, ja godīgi, no cipariem viņš tā īsti neko nesaprot. Viņa zirdziņš, sārunis, cilvēki, un tomēr… Kroķis aizdomājās. Viņš zināja Riku. Jā, maza firmiņa, bet superīgi darbi. Gribi sākt bīdīt reālas lietas, viņš uzrunāja Uldi. Pirunā savu dārgo ritiņu ar mums apvienoties. Kopā mēs paveiksim riktīgus brīnumus, un viņi mums būs te. Neprecizējis, kas tie viņi, Georgs novicināja pārsteigtajam Uldim gar degunu cieši sažņauktu dūri un vienā zalvē izdzēra savu fufciku. Nu, kā tad būs? Nu, es nezinu, var jau, Uldis bija novilcis. Man jāpadomā. Domā, tikai atceries, es divreiz nepiedāvāju, nekad neko un nevienam. Kopš tās sarunas bija pagājuši 3 gadi, kuru laikā noticis tik daudz. Jā, viņi bija apvienojušies, gandrīz, it kā pat draudzīgi.
Georgs gan bija plānojis pilnīgu pārņemšanu, taču izrādījās, ka Kadiķe ir cietāks rieksts, nekā viņas civilvīrs bija spējis apjēgt. Galu galā tika parakstīts sadarbības līgums, kura nosacījumi Georgam vēl ilgi rādījās murgainos sapņos. Viņš iecerējis pievākt visus Rikas komercklientus. Tagad bija spiests maksāt šai firmai par pakalpojumiem, lai svētu nodrošināt savus politiskos naudas devējus ar tikpat labas kvalitātes reklāmas materiāliem, kādus Rika piedāvāja citiem. Tas bija absurds. Maksāt par to, kam sen jau būtu jāpieder tev, ja ne tā spītīgā Kadiķe un viņas buldogs. Viņš bija mēģinājis Ritai nopietni pieciest, iemīlināt sevi, aplidot un lutināt. Nekā. Vienīgais ieguvums Ritas atsalums, dumps harēmā un Ulda aizdomīgums. Tad Georgs izvēlējās citu ceļu, atcerējies senās Romas valdnieku pamatlikumu Skaldi un Valdi, vispirms salaida matos harēmu un publiski izrāja to par nespēju tikt galā ar darba pienākumiem, piesauca Ritu Kadiķi par pozitīvo piemēru un rekomendēja bebē mācīties no jaunos biznesa partneris. Pēdīgi iesauca Marieli savā kabinetā uz slepenu instruktāžu. No šīs dienas Marieli pilnīgi pārvērtās, kļuva nerunīga, norobežojās no bebēm, toties pietuvinājās Ritei, pielipa kā pirtslapa, kā ēna. Abas patīt, kas atraudzējās, vismaz tā izskaties no malas. Georgs jau klusītēm iztēlē berzēja rokas, tām beidzot vajadzēja izdoties. Viens otrs Ritas ilgadējais klients jau bija pārnācis viņa paspārnē, drīz, pavisam drīz, un tad, kā zibens no skaidrām debesīm, oficiāla vēstule no buldoga. Tā un tā negodīga komercprakse, reiderisma mēģinājums, krāpšana, klientu aizlūnāšana, prasība šķīrēja tiesā pēc tāda panta, punkta, apakšpunkta, iespēja vienoties miera ceļā, tik un tik. Daudz, ļoti daudz nuļu. Nolāpīts ar vienu aci. Stāties pretī Markam Boldinam nozīmē pašam paņemt lāpstu un izrakt sev kapu, dziļu un ērtu kapu. Akmens maska, pokerfejs, tā Marka Boldinu iedēvēja savēji un pretinieki. Buldogs. Jo reiz iekodies, Marks neatlaidās. Ar bezkaislīgu un neizdibināmu sejas izteiksmi grāva vislabāk apmaksāto advokātu būvētās aizsardzības, klusā rāmā, gandrīz hipnotiskā balsī iztaujāja apsūdzētos un lieciniekus, tā ka viņi aizmirsās un paši sevi nodeva. Bet tiesnešiem atlika vien noplātīt rokas. Nu, iereiz tādas tās lietas, ko vairs padarīsi? Boldinu mīlēja un nīda. Mīlēja klienti, nīda pretējā puse. Tā tam bija jābūt. Un vēl viņu mīlēja sievietes. Vecas, jaunas, precētas un brīvas. Bez atbildes. Boldins mīlēja dzīvniekus, suņus, buldogus, mūziku, motociklus un vienatni. Slaids, glīts, atlētisks, platplecēns, pusmūžu vīrietis, īs apgrieztiem pelēkbrūniem, viegli iesirmiem matiem, nenosakāmas krāsas acīm un rūpīgi koptu plānu bārtiņu. Neviens nekad viņu nebija redzējis uzvalkā, pat ne tiesas sēdēs. Alas džinsos, raupjā džemperī, ērtā žaketē un šņorējamos augstulmu biezoļu zabakos. Viņš atgādināja laisku angļu muižnieku. Taču āriene bija mānīga un pievīlās tas, kurš cerēja uz vieglu uzvaru. Boldins strādāja smagi, skauģi melsa, Markam esot līgums ar pašu nelabo un dienaktī vismaz 36 stundas. Kā gan citādi viņš visu dabūtu gatavu. Thank you.